Salas novada Salas pagastā atrodas 6 dzīvokļu māja ar nosaukumu Silmaļi. Tā ir pašvaldības ēka, par kuras apsaimniekošanu atbild uzņēmums Sijā Vīgans. Mājas iedzīvotāji ir neizpratnē par pašvaldības un apsaimniekotāja attieksmi, jo māja ir veca, ēkas jumts un skurstenis ir katastrofālā stāvoklī, bet nekādi remonti līdz šim nav veikti. Galvenās problēmas mūsu mājai, ka tek jumts caurs. Veca māja un caurs jumts. Un pagas neremontē. Cik ilgi jau tek? Gadi divi. Un škurstenis arī. Tur kā lietus līdz gar škurstenī, un škurstenis drūp. Un kurināt pečku nevar. Arī krāsni nevar kurināt. No 6 dzīvokļiem 5 ir apdzīvoti, bet viens otrā stāva dzīvoklis pirms vairākiem gadiem sadega ugunsgrēkā un kopš tā laika stāv pamests un neremontēts. Pa cauro jumtu iekšā tek ūdens, kas nonāk arī pirmā stāva dzīvoklī, savukārt augstums, kas spiežas iekšā pa katru spraugu, ietekmē visu māju. Problēmas ir arī ar kanalizācijas cauruli, jo pagalmā regulāri ir smirdīgas peļķes. Es uz pagastu esmu versies rakstiski rakstījām par... Un visu. A mums atbildēja rakstiski arī, ka nav uzkrājuma. Un, kad būs uzkrājums, tad viņi kaut ko sāks domāt. Sijā Vīgans valdes locekla Rita Audriņa skaidro, ka Silmaļiem esot uzkrāts diezgan liels pārāds. Mājas uzkrājums esot ļoti mazs, tādēļ arī nesot iespējams veikt remontu. Dzīvojamās mājas Silmaļa kopējais parāds uz 1. decembri ir 786 eiro. Pret nemaksātājiem ir uzsākta tiesvedība. Apsaimniekošanas maksas uzkrājums šai mājai ir 125 eiro. Mēnesī tiek aprēķināts tai mājai 39 eiro mēneša maksājums. Tas ir pa īres maksa un atkritumi. Un tātad, ja ņem kopā, ka ir parāds ir uzkrājies 786 eiro, tad principā iznāk, ka 17 mēneši nav veikti nekādi maksājumi. Nu, divas ģimenes ir lielākie parādnieki. Lai varētu kaut ko uzsākt darīt, tās maksas nav tik lielas, mums vajadzētu arī iedzīvotāju pretim nākšanu, kad viņi norēķinās par saņemtajiem pakalpojumiem, tad mēs arī varam kaut ko uzsākt darīt. Jāpiebilst, ka tik mazs uzkrājums ir ne tikai parādu dēļ, bet arī tāpēc, ka šīs mājas apsaimniekošanas funkcija uzņēmumam Sijā Vīgans ir tikai kopš 2011. Gada beigām. Pirms tam māju apsaimniekoja paši iemītnieki, līdz ar to viņi arī neseņēma rēķinus par īri. Iedzīvotāji apgalvo, ka pirmais rēķins par īri un atkritumu apsaimniekošanu esot pienācis ar atpakaļejošu datumu, bet Rita Audriņa uzsver, ka tā tas neesot bijis. Nevarēja būt tāda situācija, ka nevarēja no uzņēmuma puses nevarēja būt rēķins ar atpakaļējošu datumu? Nē, nevar būt, jo mēs esam pašvaldības uzņēmums un pašvaldības pieņem lēmumu, un mēs pildām pašvaldības pieņemtos lēmumus. Mhm. Ja doma pieņēma lēmumu ar 2011. Gada decembri sākt īres un apsaimniekošanas maksas, tad mēs tā arī darījām. Brīdinājām iedzīvotājus iepriekš likumā noteiktajā kārtībā. Iedzīvotāji uzsver, ka tad, ja Sijā Vīgans būtu sācis māju apsaimniekot uzreiz pēc mājas nonākšanas pašvaldības īpašumā, tas ir kopš 1995. Gada, tagad nebūtu šādas situācijas. Jāņem vērā, ka ēkas iemītnieki savu iespēju robežās pa šiem gadiem jau daudz izdarījuši paši, ievilkuši ūdensvadu, jo pirms tam mājai aptuveni 20 gadus nesot bijis ūdens, daži nomainījuši logus, tāpat iedzīvotāji par saviem līdzekļiem ik gadu veic kanalizācijas aku tīrīšanu, kā arī sakārto apkārtējo teritoriju. Saprotot, ka cauro jumtu un drūpošo skursteni jāremontē pēc iespējas ātrāk, negaidot, kad mājas uzkrājums būs pietiekami liels, Salas novada doma pieņēmusi lēmumu pašvaldības nākamā gada pamatbudžetā paredzēt 6811 eiro remontam. Novembra domas sēdē tika pieņemts lēmums par finanšu līdzekļu paredzēšanu nākamajam gadam mājas remontam. Un tur arī paredzēts remontēt skursteni, jumtu un izdegušo dzīvokli. Sijā Vīgans valdes locekle pagaidām nevar pateikt, kad tieši varētu sākties remontdarbi, bet viņa sola, ka nākamgad tas tiks izdarīts. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.